Re, viss ēters ir te! Ja par bērkuba malkas samaksāts vairāk nekā 40 eiro, par to šodien pienāksies kompensācija. Atbalsta mehānisms izstrādāts arī mājsaimniecībām, kas apkurē izmanto dabas gāzi, elektrību, granulas vai šķēldu. Par to šodien vienojās ministru kabinetā. Bet ko domā pabalsta iespējamie saņēmēji? Vismaz Rēzeknes pusē par pabalsta iespēju nemaz nav dzirdējuši. Savukārt pašvaldība bažījas, kā tiks galā ar pabalsta administrēšanu. Un turpina Dinija Iemeļjānova. Rēzeknes privātmāju mikrorajonos un apkārtnes ciemos reti kurā pagalmā neatrast pa kādai malkas kaudzei. Par to, ka vismaz daļu samaksātās summas valsts gatava kompensēt, dzirdējis gan retais. Daudzi atkaiņājas, viņi taču nav trūcīgie, un pabalsts kurināmā izmaksas sekšanai viņiem nepienākas. Turklāt arī čeks nav saglabāts. Dažkārt tirgotājs to nemaz nav iedevis. Ja pienāktos labi būtu. Bija tur no sākuma ap 200, bet pēc tam katru pāris nedēļu augstāk. Pēc tam jau 300. Vispār šausmas bija 180 gadiem. Mums pusi gandrīz. Jā, nē, tu čeka. Mēs jau nedomāli, što tā, što tā būdēt. Nē, nav čeka. Mēs jau nedomājām, ka būs kaut kāda palīdzība. Četras kravas pa 320 eiro. Izrēķiniet paši. Kā divi pensionāri kopā mēs tiekam galā, bet kā tālāk būs? Lūk, kaimiņiem iet, dzīvo viena pati. Viņai iet ļoti grūti. Dzirdēju, bet neviens man neko nemaksā par visu mūtu. Par 38 gadiem neviens. Tā neticu nekādam. Strādāju pašu sev, nu, pašu savu mežu. Būdīm ekonomīt, nešķitātīt. Būdīm nadzēvāt. Ekonomēsim, mazāk kurināsim, ģērbsimies siltāk. Gan jau nesalsim, apģērbs ir, saģērbsimies siltāk, zeķis kājās. Ko citu darīt? Viss kļūst dārgāks, drausmīgi. Lai gan naudu gādā valsts, līdz iedzīvotājiem tā jānonāk caur pašvaldībām. Rēzeknē, taču it īpaši apkārtējos lauku pagastos, potenciālo šo kompensāciju saņēmēju ir daudz. Tā vērtē gan pilsētas, gan novada pašvaldībās, taču atšķiras redzējums, kam un kā uzticēt kompensāciju piešķiršanas darbu. Tas būs pārlieku liels sloks esošajiem sociālajiem darbiniekiem. Mēs esam domājuši, ka mums būs jāpieņem vainu darbā papildus darbinieks uz laiku, vai arī kādiem daļai darbinieku, dažiem darbiniekiem varbūt tiks uzlikti papildus pienākumi. Mēs, kā sociālais dienas pieredis, ka mēs katrus ienākumus izdevumus tomēr piešķirot pabalstus vērtējam, tas arī no mūsu skata būtu pareizāk. Lai pēc kaut kādiem dokumentiem, protams, pēc rēķiniem, kvītiem un plus arī vēl būtu faktiski jāapseko. Vienlaikus garas rindas pēc šīs kompensācijas neprognozē, tāpēc, ka informācijas par to vismaz pagaidām bijis maz. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.